Līdz 7. maijam Iekšales pašvaldībā norisinājās sabiedriskā apspriešana par kultūras biedrības namu, kas ietvēra ne tikai sabiedrības domas apzināšanu par pašvaldības ēkā izstādītajiem Ulda Asarīša piedāvātajiem variantiem ēkas rekonstrukcijai, bet arī vispārēju iekšķeliešu viedokļu apkopošanu par tālāko ēkas nākotni un attīstību. Kopējās saņemtās aptaujas lapas bija 49 un 41 aptaujas lapā bija noraidīta šāda te kultūras nama rekonstrukcija, kā tāda apjomīga, teiksim, ēkas pārveide, jo netiktu saņemts arī vēlamais rezultāts un telpas vienalga būtu par maz un zāle būtu nepietiekoši liela. 13 aptaujas lapās iedzīvotāji norāda, ka ēka būtu jānojauc vispār, bet 27, ka ēku nepieciešams saglabāt kā vēsturisku celtni. Lielākajā daļā aptaujas lapu paust viedoklis, ka kultūras vajadzībām nepieciešama atbilstošāka būve, kas uzsver jaunas kultūras iestādes nepieciešamību Iekšķeles pilsētā. Jānorāda, ka šādas kompaktas būves projekta realizēšana tiks ietverta arī Iekšķeles attīstības programmā, kas tiks izstrādāta šogad. Galvenie secinājumi, ka vēlams būtu šo kultūras biedrības namu saglabāt vēsturiskajā veidolā, apmēram tāds, kāds viņš ir, vienīgi savadot kārtībā, pastāvu remontējot un kas jau ir uzsākts. Un tātad turpmākajā darbībā iekļaut jaunu kultūras namu programmas izstrādi. Jau esam informējuši, ka aprīļa Iekšķeles domas sēdē Kultūrvides attīstības komisijas vadītājs Laimons Šmits deputātiem prezentēja ieceru par sabiedriska centra izveidošanu Iekšķeles pilsētā, kas ietvertu gan modernu zālu un telpas pašdarbības kolektīviem, kā arī nodrošinātu iespēju izveidot mākslas un mūzikas skolu. Savukārt lēmums par Ulda Asarīša piedāvāto tautas nama rekonstrukcijas variantu tiks pieņemts nākamās nedēļas Iekšķeles domas sēdē. Zanda Treško, Ogres televīzija.